99. gads, 9. klase. Tuvojās milēnijum, eksāmeni un izlaidums. Tāpēc mēs ar Katrīnu un Svetu bijām nolēmušas totāli izmainīt savu dzīvi. Atlika vien saprast galveno. Piemēram, mana alma savu vīru piebūra. Meitenes! Nu šādi bļaustoties, jūs vīru nekad neatradīsiet. Tā kā jūs skolotē? Kasper, es izpildīju tev mājas darbu. Amilda? Jā, skaties. Tev kaut ko vajag no manis? Es nezinu, vai man kaut ko vajag no tevis. Es lidošu par jums augstāk, zemes tārpi. Tad izvēlamies filē un nevi ar dubultu V. Sarmī, izskatās, kā ar cigaretēs jūs tu? Stilīgi. Kas tos tā? Kas ir primāti? Šis izlaidums izmainīs visu.